Žēl, protams, par zaudējumu, bet spēle kopsumā bija tas, ko mēs arī gatavojāmies. Mēs tādai spēlē arī gatavojāmies no aizsardzības, kontrolēt bumbu. Un es uzskatu, ka pirmos divus periodus mēs to veiksmīgi arī izdarījām. Viss ritē pēc mūsu plāna, mēs kontrolējam pilnībā spēli. Nu, trešais periods, nu, pie rezultāta 1-1, tur jau bija skaidrs, kad visa spēle izšķirs viens gols. Un kurš to iemetīs, tas arī uzvarēs spēli. Un tas ir tikai likumsakarīgi, kuršiem izdevās iemest. Viņi arī uzvarēja spēli. Mārtiņš Krums, lūdzu, jūs vērtējums par šodienas maču. Trīs punkti ir turnīra tabulā ierakstīti. Es domāju, tas ir pats svarīgākais. Noteikti gatavojāmies uz tādu spēli, kā jūs laukumā redzējāt. Zema aizsardzība, ilga bumbas kontrole, laba vārdsarga darbība. Tā kā nu, ķeka un ne ar ko mums nepārsteidza. Protams, centāmies arī būt maksimāli kompakta aizsardzības zonā, nedot iespējas, teiksim, aizspiet viņam ātrijos uzbrukumos un būt arī pacietīgi pie saviem momentiem. Un centāmies arī katru trešdaļu pielikt tādā agresivitātē, aktivitātē, jo Ķekau pietiekam ilgi dedzināja sekundes savā zonā, kontrolējot bumbu un neuzsākot tādas sāsinājumas uzbrukumā, jā, tā kā nu, mēs bijām arī noteikti spiesti spēlēt daudz augstāk, agresīvāk, un beigās tas ir deva rezultātu. Vai nevajadzēja kuršiem daudz ātrāk mainīt šo spēles ritējumu, šo spiedienu izdarīt jau pirmās trešdaļas, jo nu, praktiski divas trešdaļas tā nu, aizvadīja tik spēle? Nu, divās trešdaļās arī Ķekau zaudē spēks, un es domāju, svaigai Ķekavai aizskriet ātrajos ir daudz vienkāršāk nekā mazliet nogurušai, un līdz ar to. Tāpēc jau mēs runājām, spēlējām pacietīgi. Un trešajā trešdaļā, mēs teiksim, kad abas komandas ir nospēlējuši jau 40 minūtes, tad jau mēs varam palikt aktīvāk un arī tās piespēles paliek mazliet nekvalitīvākas. Un arī tāpat tās grūtāk ir mazliet savākt bumbas un gūt vārds uz nogurumu fonu. Līdz ar to, jā, nu, tas mūsu spēles plāns arī tieši tāds arī bija. Un nevajadzēja noteikt mums spēles sākumā jau. Spēlēt agresīvu, varbūt kaut kur iekrist, un kā jau minēju, es domāju, ka mums visu spēle laikā mēs tiešām pieturējāmies pie spēles plāna, tas ir izdevās. Oskar, piekrīt, ka varbūt tiešām kaut kādā ziņā fiziskais uz trešo trešdaļu un kaut kāds cits neliels nianses arī izšķīra šo maču likteni? Es domāju, ka vairāk izšķīra mūsu īsais soliņš. Mums nav tik liela resursa, kā varbūt pretiniekam. Otra lieta, kas noteikti mums pietrūk, tā bija pieredze. Mums ir ļoti daudz jauni džeki, bet, kā zināms, cīnāmies ar tiem pašiem džekiem un strādājam. Un, protams, arī fiziskais kaut kur nogurums ceļš, vispārējais, tas viss sasumējās tajā trešajā periodā. Nu, tās ir tās 20 minūtes pēdējās, tas ir daudz ko izšķirt. Visi tie mazai sīkumi, niansītes, tas viss sasumējās kopā. Rīt vēl viens svarīgs spēle, rīt jābūt gataviem noteikti. Jā, mēs būsim gatavi, mēs jau zinājam, ka būs divas smagas spēles. Un, lai arī pret ogri mēs jebkurā gadījumā gatavojamies nopietni pret jebkuru pretinieku. Mūsu uzdevums ir ne no tiem vieglākajiem, mums ir par cīņu play-offā. Šogad mērķis tā kā par katru punktu plēsīsimies, cīnīsimies un nevienam neiedosim vieglas punktus. Liepājniekiem tāds nepateicīgs spēļu grafiks. Decembrī nogalē viens mačs, janvārī tikai viens mačs savā laukumā, nākamais tikai februāra vidū. Kā treneris skatās uz šādu nevisai izdevīgu, varbūt, kalendāru? Kāds viņš ir, tāds viņš ir. Nu, ir jāatrod tādas īstās lietas treņu procesam. Un, tāpat tās, es domāju, ka arī pārējām komandām tas grafiks arī pirms tam un pēc tam arī ir bijis tāds saraustīts uz kaut kādu laika posmu. Jo, bet arī, protams, arī ar izlašu pārtraukumu arī viņš mazliet citādāks ir tas, teiksim, spēļu grafiks. Nu, protams, mums ir viens plus, ka mums ir viena pārbaudes spēle ar frančiem. Un līdz ar to tāda spēļu praksīt mums arī mazliet arī būs tajā izlašu pārtraukumā. Un tā kā es domāju, ka 28. janvārī Olimpiskā centrā mēs arī pamēģināsim, kā saka, franču bagets mazliet. Jā, un tā kā visi noteikti arī laipni aicināt uz to spēli, bet, nu, ja tā nopietni, protams, tas izlašu pārtraukums vienmēr visām komandām ir. Tāds periods, kur ir tāds, kā saka, pārtraukums no spēlēm, bet, nu, kā es teicu, viņš ir jāprot izmantot treniņu procesā, un es domāju, ka viss būs kārtībā.